Mežsaimniecības nozare arī Latvijas valsts kļūs novājināta un nestabila. Liekās krēsls uz trīs kājām. Tā uzskata mežsaimnieki, kas šodien sanākuši šeit pie ministru kabineta kuplā skaitā. Mežu īpašnieki uzskata, viņi nostādīja beztiesiskā stāvokļi. Nosakot liegumus un ierobežojumus saimnieciskajai darbībai ap aizsargājamo sugu dzīvotnēm, īpašniekam tiek būtiski ierobežota saimnieciskā darbība savā īpašumā. Savukārt valsts noteiktās kompensācijas 50 līdz 190 eiro par hektāru gadā esot netaisnīgas, jo bieži nesastāda pat 1% no reālās meža vērtības. Nacionalizācija izpaužās tādā veidā, kad tiek privātajā mežā uzliks dabas liegums. Nu, vai kāda līgsta atrast putnā, vai kāds kukainīts, vai kaut kas tam līdzīgs. Un pretī mēs dabonam niecīgu kompensāciju par to. Tā ir tīrākā nacionalizācija. Tad, tā viņa, teiksim, kompensācija nav ne tū tirgus vērtība. Man ir gan mazā ērgļa liegums, gan arī melnā stārķa liegums. Viena cilvēka privātīpašums. Nevar būt bez kompensācijas kā resurss visai Eiropas dabas sargāšanai. Ja tagad vēl kāds ies un skaitīs manā mežā, nu jā, te varētu būt Eiropas atbilstoši mitraini, vai ne? Un ņemam viņam nost. Diemžēl ir dabas eksperti, kas izmanto negodprātīgi savu sertifikātu. Un 5 gadu laikā izdarīja visu, lai nenokārtāk ļoti vērtīgu, izcils kvalitātes biotopu. Tur paredzēja celt namiņus, izņēma koku ciršanas atļaujas. Mežsaimniekus atbalstīt ieradušies arī zemnieki, kas saskars ar līdzīgām problēmām. Ir arī nesen parādījusies lauku bloku kartē kūdra slāņa karte, kas nozīmē, ka vienreiz 5 gados viņu drīkst tikai uzart. Tas nozīmē, līdz ar to mums paliek arvien mazākas platības, mums ir mazāk ienākumi un mēs nevaram ražot pārtiku. Mežinieki aplēsuši, ieviešot Eiropas jauno biotopu regulējumu, saimnieciskajai darbībai pieejamās mežu platības varētu samazināties pat par 40%. Attiecīgi nāktos atlaist arī darbiniekus. Manā gadījumā tie 100 darbinieki, kuriem vairs nebūs darba. Šajā nozarē, varbūt pat arī ne Latvijā. Meža nozarē strādā ap 40 tūkstošiem cilvēku, kopā ar saistītajām nozarēm pat virs 70 tūkstošiem cilvēku. Pēc meža nozares arodbiedrības aprēķiniem darbu varētu zaudēt pat 1/4, jeb vairāk nekā 17 tūkstoši strādājošo. Ļoti skumšs aprēķins ir, varētu būt pat līdz pat 1/4. Tas ir atkarīgs, cik ļoti ierobežojošie lēmumi būs, bet tie ir runa par tūkstošiem cilvēku un viņiem visiem ir ģimenes. Saniknotie mežinieki neatlaidīgi pieprasīja arī sarunu ar ministru prezidenti, kura galu galā iznāca pie protestētājiem. Šie kompensējošie mehānismi vēl nav skaidri, par tiem mēs vēl neesam vienojušies un par tiem mēs turpinam darbu. Tātad gan varam ministrija, zemkopības ministrija, arī klimata enerģētikas ministrija kopā ar finanšu ministriju. Arī manā uzdevumā vēl strādās pie šiem Latvijai samērojamiem pasākumiem. Mazliet ir vajadzīgas diskusijas, vairāk, padziļinātāk, jo Eiropas Savienības prasības ir arī gana jaunas Latvijā. Es domāju, tur ir iespējams vienoties arī par kompensējošiem mehānismiem. Mežinieki premjerai un ministriem dāvanā pasniedza priežu stādiņus, bet ar saņemtajām atbildēm pilnībā apmierināti gan nebija. Mēs varbūt dzirdējām tādas cerīgas norādes. Mēs diemžēl nedzirdējām konkrētu solījumu šī gada laikā atrisināt kompensāciju jautājumu, bet tajā pašā laikā mēs dzirdējām, ka šis te kompensācija jautājums viņu ir uzrunājis, viņa to ir sadzirdējusi, un vismaz no viņas mutes izskanēja tas, ka viņa varētu arī sekot līdzi šī jautājuma attīstībai. Man bija sajūta, ka premjerministre ir lietas kursā par lauksaimnieku jautājumiem aktuālajiem, bet īsti par mežu nozares un to saistību ar kokrūpniecību un tālāko tautsaimniecību, tur vēl, kā saka, ir vieta izaugsmai. Valdība jau uzdevusi vairākām ministrijām līdz 31. maijam sagatavot priekšlikumus pašreizējās kompensācijas sistēmas pilnveidošanai. Ja tas netiks izdarīts, tad mežnieki sola atgriezties Rīgā vēl kuplākā skaitā. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.